Oh yeah. Wait, leave it. They kill you. Heavy. Yeah, it's not. I know some stuff. So good now to say. Tā ir roku cel ārā. Tā kā? Nelēk tik vaļā, citādi viņš noliskais lejā. Tā kā? Uzmanīgi? Tagad šitā? Nē, nē, nē. Un tagad tu liet zemes. Tu ķēdi padarīt garā. Liet zemes šito? Nē. Ar abām rokām, lai iekšā. Un tikai nelēk garā, lai nešnakstās. Īsti latvietis, skatīt. Mēs spaini. Jā, labs. Tev pateiktās, ja?